Un pēc tam, ka teikt, ir daudz, kas tā neredz, kad reiz bija teikt šeit kāda māsa, kas teica, teic, nu, es neredzēju, ka mans dēvs tirgo narkotikas. Un viņš to nekur daudz sevišķi neslēpa, nu kā, bet viņu neredzēja, līdz viņš nonāca cietumā. Tad viņš bija viens no tiem, kas tirgo, jo tagad, ja tev pastāv šīs te, kā tagad tās narkotikas pārķer, tad liekas ārprāts. Neatceros, cik liels tas daudzums bija, bet padomēju, 20 tonnas. Un vienai devai cik ir grams pusotri, es nezinu, cik tur īsti vai, bet cik cilvēkus tur var nobendēt. Girš tulko šādā veidā, kad Ickaks mīlēja Ēzavu, jo tas viņu noķēra ar savām lūpām, bet Rivka mīlēja Jākobu. Un izvārīja Jākobs vīru un atnāca Ēzavs no tīrumu, un viņš nav izsaucis, kā Latviešu Bībelē, noguris. Un sacīja Ēzavs Jākobam, dod man ierīt no tā sarkanā. Nu, es tā tulkoju. Bet tad paskaidrojums vēl tur būs. No tā sarkanā, to sarkano, jo noguris es, tādēļ nosauc viņu vārdu Edom. Tulko arī viņš nosauc sev Edom, sarkanais. Kā es teicu, redz, šodien mums ir sarkanas puķis, jā, pēc šīs toras stundas sarkanais, jā. Sončino komentē, burtiski sacīts ielēj man rīklē. Un šīs darbības vārdas aprakstam, šeit lieto darbības vārdu, kur Torā vairāk nekur nesastopam. Nu, viņš nav vairāk rakstos nekur. Tādēļ šeit, nu, ir jāpaļaujās tieši uz to, kā gudrie to paskaidrojas, jo tik, nu, jo citur vārdnīcās, kur es skatos, tur ir tā kā ir gan strong vārdnīca, gan kur tur ir pabaro mani, ja? Pabaro, dod man ēst, ja kaut kur apmēram tāds. 31. Un sacīja Jākobs, pārdod kā šodien to tavu pirmdzimtību man. Kā šodien. Bet atkal šeit ir tāda pasaka, kā jom. Kā šodien. Un sacīja Ēzavs, lūk, es eju uz nāvi un priekš kam man šo pirmdzimtību. Un grāmatā jaunās derībā rakstīts, lai neviens nebūtu netikls un zemisks kā Ēzavs, kas savu pirmdzimtību ir pārdevis par vienu ēdienu. Jo jūs zināt, ka arī pēc tam gribēdams iemantot apsolījumu, viņš tika atmests, jo netika dot iespēju atgriezties, lai gan ar asarām viņš to meklēja. Nu, redzat, šeit jau ir, ka par ir, bet Aleks komentēja, ka tur gan, nu, nevar to izlasīt Torā, ka tā būtu, ka tikai pa šo zupšķīvi, ja, pārdevu. Aleks tur komentēja, ka Ēzavs Jākobam prasa, lai tas to pabaro, lai tā glābt dzīvību, itenī. Tātad no šo darbības vārdu, ka es teicu, vairāk nekur citur nelieto, tad atkal viens cits viedoklis. Un Jākobs sacīja 33. pants, zvēri man kā šodien, un viņš zvērēja viņam un pārdev savu pirmdzimtību Jākobam. Tad parasti domā, ka šis Aleks komentēja, ja, ka Ēzavs pārdev savu pirmdzimtību par ēdienu, bet patiesībā tā bija tradīcija, ka tad, kad tiek noslēgts darījums, tad pēc darījuma vajag pateikties ar mielas. Visdrīzāk, ka Jākobs samaksāja, un darījums nebija ēdiendēji. Par to, kad bija tāda tradīcija, varam izlasīt arī tālāk, kad Avimelehs ar Piholu atnāca pie Ickaka, un pēc zvērastas slēgšanas Ickaks tiem sarīkoja dzīves.
Vēl kāds jautājums ir, nu, šeit es tā skatos, Jākovs pats vāru virumu, tā tāda nabadzības mājas, kur palikuši kaup, kur Avraham bagātība? Vai sācies jau tas bats, par kur minēts 26. Nodaļas 1. Pantā? Es pieļauju tad iespēju, ka Ēsavs, kuram neinteresē būt par ģimenes garīgo galvu, bet interesē tikai mantu, vairs nesaskat vajadzību paturēt pirmdzimtību. Zinām jau, ka pirmdzimtais manto divas daļas. Ja? Tātad vienam tēlam četri dēli, ja mantojumu dala piecās daļās. Pirmdzimtam divas daļas pārējiem pa vienai. Tātad, ja, tātad, un ja jau ir mājās bankrots, tagad un nav ko dalīt, tad prieš kā man tā pirmdzimtība? Ko mēs dalīsim? Ja? Un tātad nav ko mantot. Un vēlāk, kad Ickaks kļūs bagāts, Ēzavs nožēlo, ka pārdevis pirmdzimtību. Jo Ickaks pēc tam bija, viņš sēja saņēmis simtkārtīgi un bija ļoti bagāts. Un tas jau, nu, tas ir viens no pieņēmumiem, ja? Nu, tā, tā varētu būt, protams, ja? Un 34. Un Jākovs deva Ēsavam maizi un lēcu virumu, un tas ēda un dzēra un cēlās un aizgāja, un ignorēja Ēsavs to pirmdzimtību. Nu, vēl to komentāru es izlasīšu, ko Aleks komentē šo vēstuli ebrejiem. Kāpēc, kāpēc tur ir rakstīts, ka pa vienu ēdienu, ja? Pēc autora domām, tātad šī vēstules ebrejiem autora domām, Ēzavs ne tikai atsacījās no savas pirmdzimtības, bet viņš tiek minēts arī kā netiklības un negodīguma piemērs. Ja? Tātad, kā bija rakstīts, tur ir... šajā vēstulē ebrejiem, ja? Kur tad es vairs nevaru atrast? Ka tad, ja, tā tad, lai neviens nebūtu netiklis un zemisks, kā Ega Ēzavs, ja? Un kāpēc viņš ir tik tā minēts, kā negodīguma, netiklības negodīguma piemērs? Kādēļ tā? Tādēļ, ka autors paļaujas uz to, ka viņi lasītājiem zinām ebreju avotu. Ebreju avotai skatā Jamatan Targums runā par to, ka Ēsavs tajā dienā, kad atgriezās no medībām, bija noguris tādēļ, ka bija izdarījis 5 pārkāpumus. Pavedinājis saderināt meiteni, nogalinājis cilvēku un tā tālāk. To mēs neizlasim, bet tradīcija tā ir. Autors pieņem tradīciju, tātad viņš pieņem to, ka tāda ir vajadzīga šī tradīcija. Un acīm redzot targumu tradīciju un runā par to, ka Ēsavs veids elku pielūkšanu, izlējis asins, iegājis pie sadernātas meitenes, atsacījies no visaugstā. Autors Ēsavam pieraksta to, ko viņam pieraksta tradīcija. Jaunā derībā mēs vairākās vietās sastopam atsaucas uz tradīciju. Mēs redzam, ka grāmatas Jaunās derība, autori nopietni attiecās pret tādu tradīciju un katrā ziņā daudz vietas no tās pieņēma kā pašsaprotams. Tātad bija šī tradīcija. Un vēl tāds interesants man, es skatos par šo tātad Par to jau arī tad mēs beigsim, jā. Pagāju 4-5. Nu jā, tas ir. Tas ir viss. Tātad, nu jā, tas bija pirmā nodaļas beigas, bet tas tāds, es tād pa vienu šo pantu, kur Ēsavs saka, jā, es, lūk, es eju uz nāvu. Un jaunās derības, tulkojumā uz ivrit, Salkinsona tulkojumā, atrod Ēzavs sacītos vārdus. Ani, holech, lamut. Es eju uz nāvu. Tas tā ir interesanti. Kur tad tur ir rakstīts tas? Ja?
kā viņš tulko. Un tas bišķiet no tā Salkinsons Ginsburgs. Viņš ir rabīna dēls, un viņš ir ļoti nu, labi studējis, izstudējis rakstus, un ir, kā teikt, dziļi mācīts. Nu, cik pēc tās biogrāfijas datiem, cik es tur palasīju, ja, mazliet, ja. Viņš ielicis tieši šos vārdus, ir 1. Korintiešiem 15.31. Es mirstu ik dienas, tik tiešām, ka jūs, brāļi, esat mans gods, mašjahā iešo mūsu kungā. Tātad, un šeit, ja to tulkot tā, kā tad ir, kā saka šis Ēsavs, tad būt es eju uz nāvi ik dienas. Nu, tas tā pārdomam. Tas ir ko pārdomāt. Kādēļ viņš tieši tos vārdus ielicis ir? Jo Ēsavs jau nenomirva. Viņam ielēja rīklē to putru un... Nu, tur vēl visādi midraši par to ir, bet tas nu nebūtu tas galvenais. Es domāju, šīs te divas ir tādas attiecības. Ir. Nu, tālāk jau ir šīs derības slēgšana, tas ir ļoti, tas ir tās svētības, Īckāka svētības, Jāko viņš svētīja un Jākova krāpšanās ar šiem. Par to, ka viņš uzdodas par šo pirmdzimto, viņš paņem no... Ar krāpšanos viņš to visu dabū un gatavu, jo tas daudz komentētājs arī tā izbrīd. Un ar šo krāpšanos, ka tas tā ir arī panākts viss, nu līdz ar to tam visam ir arī seks šodien. Nu, tā komentētājs saka, tādēļ arī šodien tā ir daudz. Kaut gan, nu... Šobrīd arī tāda interesanta, tad es jau tomēr tajās ziņās kaut kur sekoju līdz arī un skatos, tad interesanti ir, ka ar Arābu Emirātiem tagad jau ir šis, ka var braukt uz Arābu Emirātiem, teiksim, izrēliešu, Arābu Emirāti atļauj šķērsot savu gaisa telpu, ja? Tiem nu, Izraels lidmašīnām tā bija jālido apkārt, tas atkal saīsim viss tāds, un pat viens no kādiem fabrikantiem, vai kā to varētu teikt, viens no tādiem bagātiem cilvēkiem ir izteicies, kad Izraels beidzot iznīcinās tos Hamas. Hamas, zin, kas ir Hamas? Hamas, ja. Kā tas iznāk laikam tulkojumā šī, nu, palestīnieši tā atbrīvošanās kustība, vai kā tas varētu tur būt. Nu, nu pat kā atkal ir izrēlieši atklājuši vienu tuneli, kas nāk no Gazas sektora. Jūs varat iedomāties, tuneli, izrakt tādu tuneli ar ventilāciju, elektrību, visu aprīkot, cik tas maksā. 2 kilometri garš. Tas nav te aiz žogu, paņem izroku un 2 kilometri. Iedomājoties, 2 kilometri tunelis un tik dziļi zem zemes un viņš mežā kaut kur iznāk ārā. Izraels teikuši, ka viņi... Daļa viņi iznīcināja, bet daļa atstāja no tā tuneļa, ko trenēties. Tā kā, nu, vienkār padomēt, kāda līdzekļa tur tiek ielikt iekšā, jo tas viss ir ar betonu nostiprināts. Tur viss ir 2 kilometri garumā, tur bija arī nofa fotogrāfija, kur ir betona sienas, arka augšā, tas ir viss 2 kilometri garumā. Eiropa finansē. Nu redz, vai Eiropa finansē, nu ir jau tie, kas finansē. Taču
Nu, no vienu brīdi jau tur ļoti daudz no tiem, nu, es nezinu, kā, kurā valstī tad tas iznāk, arī Arābi, ja, no kā Katars, kas tur bija. Katara, kur tie ir, vai tas ir Arābi Emirāti, vai kā es tos visu tā precīzi nezinu, bet tur bija tā, nezinu, kādā veidā tas bija, kad viņš gāja cauri Izraēlu vajadzēja, un tos tā skaidrā naudā, viņi tur citi tos miljonus tur deva, un citreiz Izraels aizturēja, un nedeva viņiem tos, un nu, tur visam vienāk, tas viss ir tāds, visa tā padarīšana to gadas sektoru samērā dīvaini. Kā kāda raķeta atkal izšauj, nav sen, ka te atkal bija kāda raķeta izšaut, un tad atkal bija jau tulītās pretī. Jā, nu, tai pašā laikā interesanti, teiksim, amerikāņi pārdod arī arābiem, tagad pārdos vai pārdev jau pat cik tur miljardiem šitās iznīcinātājs F-35 laikam bija, ja? Phantom. Nu, liekas tā, nu, Izraēlam tādi paši ir. Nu, tas ir kā apdraudēt Izraēls. Līdz ar to tāds, ko nevienam nepārdod amerikāņi, tie pārdos Izraēlam, kas ir klasa augstāk par tiem. Tad atkal tā, bet nu tagad šīs administrācijas, kā teikt, Amerikā vainīsies, kā tas būs turpmāk, nezinu, kādi jau tur iztaikusies, kad atbalstīs, kas tur būs tagad tajā jaunā prezidenta kancelējā, kad atbalstīs palestīniešus, nu, ko atbalstīs. Varēs atkal kādu tuneli uzcept. Labi, līdz ar to beigsim, ja tur kaut kas pa politiku, jau kaut kas ir, tas jau nāk iekšā, bet tas viss ir, visi tajā tādā veidā ir sasaistīts kopā. Bet nu jau ir daudz runāts laikam. Kad, lai tik tajā visu to spētu uztvert, es jau biju domājis, o, bet nu redziet, nemaz tik ātri neiet par šīm svētībām. Jo, tas jau būtu atsevišķi. Bet labi, tagad arī beigsim atkal Ārona svētības vārdiem. Tas kungs, lai svētī. Svētī Izraēlu, svētī mūsu ar šiem Ārona svētības vārdiem. Evarehehā Adonai vishmerehā, Jēr Adonai panai elēkā vishmerehā, Isā Adonai panai elēkā vējasemrehā šalā. Šalom lai visiem jums no tā kunga Izraēla. Amen. Amen.